varu ziņot izpildvaras vadītāju vietnieci. Šodien izpildvaras ir devies tādā nelielā atvaļinājumā, tad cerīšos tā īsti par galvenos no visas pašādā gamatā. Vidusskolā un Čīkumā nāstu darbi. Ir noslēgušies šodienas arī vairāk nozīmīgi iepirkumi. Viens no tādiem ir ēdināšanas pakalpojumi iecirkums izglītības iestādēs un uzņēmētājs. Baltika restorāns Latvija jau ir uzsācis ēdināšanas pakalpojumi vidusskolā. Atsauksmes ir diezgan labas ēdienas, garšīgas. Nākamnedēļ šis uzņēmums uzsāks ēdināšanu arī Uzdeviņā. No to brīdi Tīnošu pamatskolu nodrošinās pēdu iedināšanu arī Tīnošu mūžumeni. Noslēdzies ir iepirkums arī, kad bērni būtu lētumā ar stāvvietām izbūvi, jo ir lielā mūža parks. Vērtājs ir CIA reālkama TV. Un jau tūs, ka pēc svētkiem arī tiks uzsākta gūda. Beidzīs ir iepirkums arī par transportu kalbu un pēdu dāderi. Pārbūvi. Bukvaldē ir šobrīd izniegts projekts ar Tīnošu skolas pārbūvi. Strādājam arī vēl pie skolas ielas 4 projekta. Šobrīd ir vairāk viet runa par kaut kādu pasādes izcinājumu. Tad būtiska lieta arī noslēgts līgums par projektēšanas darbiem un par stāvvietu paplašināšanu pie Tīnošu skolas. Gaidzeni izbūvu līdz kraujām. Noslēgušies arī divi tādi konkursi. Skatu projektu konkursu un jauniešu projektu konkursu. Diezgan aktīvi ir pieteikušies šiem konkursiem. Skatu projektu konkursam ir bijuši 27 pieteikumi, kuriem ir apstiprināti 11 projekti. Savukārt jauniešiem ir 7 pieteikumi, ja mūsu 4 ir arī apstiprināti. Turpinam gatavoties simtdiezgadēju svētkiem. Šajā sakarā arī izsludināta iepirkums par autotransporta pakalpojumiem dziesmu svētku laikā. Mūsu kolektīva aktīvi piedalās dziesmu svētku repertuāru skatēs. Svētdien ar labām ziņām no skatas atbrauc mūsu deju kolektīvi, gan godi, gan skolas, gan upe. Arī tiek uz dziesmu svētkiem. Bet vairāk tādām aktivitātēm kultūrā vēlās pastāstīt Dāvs Jānisovs. Lūdzu, Dāvs. Paldies, protēm. Jāsams, Paldies visiem. Kā jau Rūs kundz piemēram, mēs tiešām esam ļoti priecīgi par mūsu deju kolektīvu rezultātu. Svētdienā visi ir iegūši pirmās pakāpes, skolu otru, bet tas arī ļoti labi. Un visiem ļoti liels paldies deputātiem par to, ka mēs varējām izskatīties tik skaisti, mums ir ļoti skaisti pērti. Un arī transporta bija nodrošināts, un par to mēs visi kopā varam tiešām lepoties, jo diemžēl ir arī tādi kolektīvi, kurus diskvalificē un nepalaidu svētki. Es jums jau noliku priekšā informāciju dažos teikumiņos, varbūt par kultūras norisēm aprīlī. Tūdaļ jau svinēsim lieldienas, un 1. un 2. aprīlī būs 4 diezgan ļoti pasākumi. Tātad pie tautas nama laukumā būs tieši jūlu dienā savu dzimšanu dienu svinēs lieldienas aktis. Mēs piedāvāsimies maksu filmu visai ģimenei Paradīze 89. Un 2. aprīlī tiešām es jūs aicinātu, ja jums iznāk laiks un atbraukt ar visām ģimenēm. Iepriekšējā gadā mēs uzsākām jau tradīciju putnu dienas. Pasākumi bija ļoti apmeklēts un ļoti interesants. Un bērni kopā ar tēti un mammu veido šo būrīti. Tur mums tiek dažādas norises un tā. Un arī pīnumšos rādīsim bez maksas pilnu Paradīzes 89.
pievērst uzmanību tam, ka mūsu vietišķās mākslas studija tīma ļoti arī sākus aktīvi darboties, un ik pa laikam varbūt jūs esat ielērojuši noteikti tādu pasākumu satiet savu meistaru, uz kuru brauc un piedalās arī meistaru no visas Latvijas. Mēs esam aplājumi, un mums ir uzticēts pierīgs novodu mūsu vokālijas skanībākais cāvis. Un ļoti, ļoti jūs gribu aicināt uz mākslas dienām 15. aprīlī. Mans laiks Latvijai. Mēs esam uzrunājuši mūsu visus novada māksliniekus, un mums ir ārkārtīgi liels prieks, ka jau šodienai ir pieteikušies 22 mākslinieki. Un tā skaitā ir arī jaunie mākslinieki, kurus mēs arī mums nepazinām. Un pasākuma formāts būs kā svētdienas kultūras mākslas kokteils kopā ar novada māksliniekiem, kur mēs atvērsim izstādi. Un par cik nosaukums ir mans laiks Latvijai, tā tad mans laiks, kāds mums bija, kāds mums ir kada, un ko es vēlos nākotnē kopā ar viņiem, kopā ar moderatoru, parunāt par dzīvi un kā dzīvosim tālāk, un ko mēs vēlamies ikšķos novadā redzēt tālāk. Un, protams, dažādas izstādes organizēs mūsu mākslas skola Rasas Krāsas, bet 28. aprīlī būs starptautiskais glezniecības plenērs Dižozo Latvijas 100 gadus liecinieku. Mums jau būtēsies viens mākslinieks no Amerikas. Un pārcakot, tā diena izskatīsies tāda, ka visu dienu viņi glaznos ozolus, kas atrodās Tīnūžos. Un šīs glaznes viņi dāvinās Tīnūžu pagastam, namam. Un vakarā būs skaists koncerts, jo arī divu dienu, pa trīs dienu garumā notiek Latvijas vokālo ansambļu festivāls mūsu dziesmas Latvijai. Festivālā piedalās jābūt pieteikšie 20 ansambļi, un viņiem arī iepriekšējā vakarā notiek meistarklases, kuras vada populārais ansambļs Latvijā Voices, un tas visu viņu kopdarbs atspūgļosies nākošā dienā koncertā, to, ko viņi būs izdarījuši. Un te jums tur ir priekšā tāda dzeltena lapa, vienkārši varbūt informācija un arī kāda priekšnotu un kā par Brīvdabas pasākumu. Tātad tie jau sāksies ar pirmajiem datumiem, Plugmanas Volleyball festivāls, Zemvietu kolekcionāra restaurātors sariets, jau otro gadu notiks ikšķos svētku tātad jūnija sākumā. Es domāju, ka programma ir ļoti bagātīga, mums ir atsaukušies ļoti daudz mākslinieku, kas ir minēti jau šeit tajā sarakstā. Un domāju, ka programma būs diezgan tāda bagātīga un piedāvājums arī. 800 gadas parka vietā mēs esam izvēlējušies šo vietu pie pašvaldības, apdzīvot Ozoliņu skvēru un pamēģināsim tā mums ir šeit. Līgo pasākumu. Es arī domāju, ka sākot jau ar 21. jūniju, vasaras saulgriežu nakts, nu jau regulāri notiek Tīnūžos. Šo pasākumu tiešām apmeklē vairāk kā 1000 apmeklētāju, un šogad tas būs izgaismu Latviju zīmē. 22. mēs piedāvāsim saviem skatītājiem Skrodarģienas Silničos, šoreiz režisora Inter Dešetina uzvadumā. Un 23. kā vienmēr Līgo balli Ikšķos Pludmalē. Tie, kas nepaspēja nopirkt varbūt uz dziesmu dēkšākiem biļetes, mēs pamēģināsim, kā tas mums izdosies Ikšķos estrādē aicinās visus novada iedzīvotājus kopā. Jo būs Latvijas televīzijas signāls padots uz pašvaldībām un būs tiešraidi gan no Daugavu stadiona, gan arī no Meža parka noslēguma koncertiem. Pēc tam dažādas lūgas. Priecājamies, kad atsaucās vasaras lielkoncertam Vidzemes kamera orķestrs Andra Veismaņa vadībā ar populārajiem solistiem. Nu, es domāju, ka Daugavas prospekta ielas svētki vairs neprasa reklāmu, jo ļoti priecājamies, ka tiem ir atsaukušies tiešām visi mūsu Ikšķos novada uzņēmēji. Un tad jau otrais Latvijas populārāko dzīvošo aktieru salidojums un kā jauna aktivitāte, par ko mēs arī tiešām paši priecājāmies 11. augustā, tas arī būs tā tradīcija arī turpmāk, sporta un aktīvās atpūtas festivāls.
Un šajā dienā mums arī Latvijas zaļumbalva un izglītības un sporta pārvalde tiešām piedāvāja ļoti, ļoti bagātu tādu programmu. Es domāju, ka tas būs arī tāds tradicionāls un vasaras noslēguma pasākums brīvdabā. Nu, protams, arī rudens gada tirgus un viss, kas sekot tā. Tā kā paldies un tiešām mēs esam atvērti visiem jauninājumiem, ja ir kādi priekšlikumi. Rakstiet, sakiet, un arī bija daži jautājumi par Latvijas kinofilmu demonstrēšanu. Teiksim, mēs skatāmies, cik mums piesātināta šī programma, un mēs, es tiešām varu apsolīt, ka visas filmas tiks parādītas Ikšķelas novadā, ātrāk vai vēlāk bija arī jautājumi par to kriminālo filmu, tā būs Ikšķelā 26. aprīlī. Paldies, Dacē, būs jautājumi deputātiem. Man būtu ieteikums, nevarētu tagad tie mākslinieki sabrauks, nu, tie ārzemnieki visādīgi. Viņiem varētu iedot, varbūt, lai viņi tos lieldienu briesmīgos zaķus izkrāso un tos pinieri. Nākošu gadu viņi jau būtu strādi, nu, tā viss smukāk. Lai tie krāso viņus, ja? Nu, kā, jā, nu, manuprāt, viņi izskatās briesmīgi tie pinieri zaķi. Bet tas ir tikai tās ar tikai mākslas. Būs vēl jautājumi, ieteikumi, komentāri. Man nebūs kultūras jautājumi, bet es gribētu tad parunāt par tiem saimnieciskiem jautājumiem, ja drīkst. Teiksim, ko izpildu direktors vietniecei. Man tieši, teiksim, ir profesionāli jautājumi saistība ar juridiskiem jautājumiem. Un te domāju, ka jūs ļoti labi varēsiet atbildēt. Tad gribēju pirmo jautājumu pajautāt, nu, kādu 5 jautājumu tikai. Pirmais jautājums ir saistībā ar to, cik mēs tālu esam pašvaldību galvojumu saistībā ar komunikāciju iegādu. Es atļaušos arī Logina kungs atsevišķi jautājumus arī komentēt, respektīvi, cik tālu esam finanšu ministrijas atbildīgais departaments, kas atbildīgs šo teiksim kredītu. Saskaņošanu pārējo, mums ir atsūtījuši šonedēļ vēstuli, jo viņu bija tas lēmums, ir iepriekš pieņemts, tā kā bija sūdzība uz knābu, un tad viņa arī tā to atbildi tomēr tā piebremzēja. Nu, tagad ir tā atbilde pozitīva. Tālāk, es kā kapitāla daļu turētājs Ikšķilas mājā esmu uzdevis, visu steidzīgi kārtot visu šīs te ar aizdevumu saistītās lietas. Un Ikšķelas mājas vadība ir uzsākusi arī šo te procesu, respektīvi viņiem tā kā ir diezgan liels kredīta portfels saistībā ar mājas siltināšanu no sezonas. Ir jāprasa atļauja arī vai šādu te teiksim aizdevumu drīkst ņemt. Tas ir iesniegts. Nu, apmēram process virzās tādā gaisotnē un procedūra viss tiek iešķīta. Bet pamatā, kāpēc ir aizkavējies, ir šī sūdzība uz knābu, kad iespējams kāds indivīds ir saskatījis, ka tur kaut kas nav tā. Kaut kā tā? Tā es saprotu, ka, teiksim, darījums līdz galam nav noticījis, no tā, kā jūs procesā, jā. Tad šobrīd visi, teiksim, iedzīvotāji noreikinās ar to mums slaveno zaļo māju, teiksim, pārvaldās, jā, teiksim, caur Ikšķelas māju. Tā nav. Šī kārtība jau ir gadus četrus gadus, kad mēs arī sakārtojām no tās situācijas, kad bija krājbankas šis kraks un zaļās salas aizgājas maksāt nespējas procedūru, un tad radās, ka dažādi uzņēmi. Nu, lai mēs nodrošinātu šī pakalpojuma nepārtrauktību, tad arī mēs, kā saka, vienojāmies, ka mēs slēdzam šos te līgumus ar šiem te klientiem, šos mājaslēdz klientiem. Nu, protams, nereikti no tās trubas pa vidu līdz mūsu piedarības robežā. Tā kā tas process ir šāds, jā.
Lūdzu, Vladim, kungs. Tā, tad man, teiksim, turpinājumā par uzņēmējiem, teiksim, mums pagājušā gada bija vairāk domas lēmumu saistībā ar nekustamo īpašumu laikā nenomaksātiem parādiem, principā, kur bija SIA Westhouse, tālāk V8.33, jā, kur bija pār 1500 parādiem, domāju pār parādiem. Kā šobrīd ir šīs tie jautājums, cik tālu pavirzījušies un kā šī pa lietu? Pēc sēdes bija mums pārjautāt tieši par kuriem uzņēmējiem mums jautājumi, bet tas bija jautājums, ko mēs varam uzdot kā galā. Jo tur bija, teiksim, tas, ka viņi nu, ilgu laiku nemaksāja, mēs laik atlikām tos maksājumus, vai mēs līdz gada beigām viņi tajos termiņos ir norēķinājušies vai nav norēķinājušies. Lā, tad es bet vai tu bija lēmums projektus pagājušajā? Jā, pagājušajā gadā? Pagājušajā gadā viņam līdz oktobrī bija jānomaksā. Jā, prasa, mums nodokļu speciālis, tā kā Kalniņas kundze teica. Tas ir pie Melānas. Pie izpildu direktoras vietnieces, viņa arī pasauks, arī jūs to noskaidrot. Nākošais jautājums. Tad, teiksim, tad tajā pašā sakarā varbūt, nu, droši vien jau, teiksim, galākā daļa deputāti jau, kas intensīvi strādā un darbojās, teiksim, daudz ko zina, bet tā kā es, teiksim, es epizodiski pieaicināt dažām lietām, kuras varu saskatīt informāciju. Varbūt jūs varētu sagatavot jautājumus, skaidrojumu. Cik Ikšķils nolas šobrīd Krievi iesaistīs tiesvedībās? Kāds process un cik tālu kāda lieta ir ieteikts? Tas, teiksim, man būtu interesanti paskatīties, lai zinātu, dažreiz atbildot uz iedzīvotāju jautājumiem. Nākošais jautājums. Tad mums, teiksim, principā sakot, ar 1. aprīli jau jābūt publiskotām pārskatām par Ikšķils nolas attīstības koncepcija 2018-2024. Vai tas tā arī paliek, ka, teiksim, mēs publicējam un kas ir, kur jau redzams pieejams? Es lūgtu Varsovānas kundze nedaudz komentēt. Šobrīd notiek process ar attīstības programmu, es nesaprotu, kur viņam ir jāpublicēt, jo pārskatums tāds nebija. Bet jāpaskatās. Nākamā nedēļa sāksies darba grupas, nākamā aiznākamā nedēļa, un šobrīd tiek esošā situācija pētīta un tiek gatavotas schēmas no pakalpojumu sniedzēju puses, tā kā tas viss ir procesā, bet nav teikts, ka 1. aprīlī bija jābūt. Es nezinu, kur jūs tādu informāciju esat. Jūs sagatavoties materiālos par šīti publiskā laika grafikus, kas ir pievienots kādā, vai mēs ejam. Labi, paldies, Varstamānas kundze, Logiņa kungs, jums nekas sniegt atbildi, lūdzu vēl jautājumus. Nu, mēs arī šobrīd precizējam, ja? Ka, teiksim, šas termiņu būtībā, nu, tad jāprecizē, teiksim, kur mēs esam. Bet to sākot, tāds man jautājums. Un pēdējais jautājums varētu būt, teiksim, tā, ka, teiksim, cik es saprotu, ka termiņi, kas ir saistīti ar bērnu dārzu un skolas termiņiem, netiek pagarināti. Es esmu tur tajos termiņos. Es šo jautājumu varu atbildēt. Rūta, jūs atbildēsiet? Es atbildēšu. Tā kā šis process ir arī, nu, bija pa skolas runāšana. Lecāk bijušais valsts loceklis Vītola kungs un tur notika dažas diskusijas, ja, un arī attīstības nodaļas speciālis, būvinženieri un izpildu direktors un visi iesaistītie. Tā situācija, izejot no laika apstākļiem, ir tāda arī no daudzām objektīvām lietām, kad šis nodošanas līgums, kas bija paredzēts aprīļa beigās, viņš tiks pagarināts līdz maija beigām, nu, pa mēnesi. Tā ir pa skolu situāciju. Un par šie, kuriņi tur ir procesā, mums līdz galam nav šī te, teiksim, nu, tā situācija izrunāta, tur arī notiek procesā, bet tas nekādā ziņā neaizkavēs pašu galveno uz 1. septembri, lai šīs te abas izglītības iestādes nu, tiktu iedarbinātas vai aizietu darbā, jā. Tā kā viss tas tiek organizēts tā, lai ir 1. septembrī, viss man. Šāda atbilde. Viss, jā. Login punkts. Jā, man 5 jautājumi. Paldies. Jā, login punkts. Vai atbildes uz jūsu uzdotījumu jautājumu, jūs vēl pēc ceņēmu?
Kā jums saka? Labi, paldies vēl jautājumu kolēģiem. Tie jautājumi nav, paldies, informatīvo daļu slēdzam. Ķeramies pie darba kārtības. Darba kārtībā mums ir pavisam 21 darba kārtības jautājums. Un pirmais jautājums ir par naudas balvu fondu labākajiem Latvijas lauksaimniecības universitātes lauku inženieru fakultātes studentu izstrādātajiem kursu projektiem Skvēra parka ielā 2 Ikšķilē labie kārtošanai. Komitejā skatīts domas lēmuma projekts atbalstīts. Lūdzu jautājumu par sagatavoto lēmuma projektu. Ja jautājumu nav, tad lūkšu balsot, kas par šī domas lēmuma projektu apskatīs. Pret atturās otrais par finansējumu piešķiršanu dalībai startautiskajā īpašo teātru festivālā. Arī skatīts komitejā jautājums atbalstīts. Papildinājumi arī, varbūt šeslo lūdzu. Kā mēs diskutējam par tie nodokļi, lai tomēr tas finansējums paliek uz 85 eiro, ko viņi saņem šajā summā iekļūt nodokļi. Līdz ar to kopējā summa veido 110 eiro centiem. Paldies, Česlo, par precizējumu lēmumu projektu. Vēl jautājumu par sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. Paldies. Trešais par pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu pašvaldības lokālajiem ansambļiem Nona un tikai tā. Šis jautājums komitejas sēdēs tika skatīts, tika iekļauts nolikuma noteiktā kārtībā. Un tāpēc arī lūkšu ziņot. Nu, Dace, lūdzu, jūs iesākat. Profesors Kļaviņkungs ar mums ir klāt. Tas ir precizēšanas. Kāpēc jau no pašvaldībās neņemts Jūra Kļaviņa iesniegums, no Rūgumu piešķirts pašvaldības līdzfinansējumu 1800 eiro apmērā. Abu lokālu ansamu kopīgu traucienu bija listi izmantu darījai sekšanai. Lūkums Kļaviņa kungam vispār izstāstīt par šo projektu. Jā, vispirms paldies, domāju, par līdzšķirējo atbalstu ansambļu darbībai. Mēs sākam vienmēr bijuši priecīgi, ka jūs mūs uzklausiet un atbalstiet visādā veidā. Par šo projektu tas ir mums veidojas sadarbībā ar dzērnieks no Rikstenu, kurā ir cieši saka Grūzija. Kā jūs ziniet, mēs uzmeklējām vienu gruziņu vīru ansambli, kur ir ļoti priecīgi mūs uzņemt. Un, protams, arī viņi grib pēc kādu laiku atmeklēt Latviju, un tad mēs būtu viņu saimnieki. Protams, šo braucienu mēs pamatā finansējam paši, jā, un mēs tikai lūdzam domas atbalstu daļēju palīdzēju mums no ceļu un dzīvošanas izdevumus. Tā kā visā nākotnē būtu Grūzijas vīra ansambles? Jā, viņš ir ļoti labs ansambles. Viņa ir izsīja. Viņi pārsējās un tāds profesionāli labs. Man atsūtīja ieraksts, kur
teiksim, es domāju, iedomājies, ka viņi pazmīcā vai, vai kaut kur mūsu kaut kādā īpašās vietās vai kultūras namā, domāju, ka tur būs, būs kaut kā dzirdēt. Tas jau nākošu gadu, Juri, tad būs tikai, jo jūs paši vēlst oktobrī, tad šovas arī. Lūdzu kolēģi jautājumi kolēģiem. Paldies, Juri, paldies par internātu, paldies, Dace. Tad lūdzu balsosim. Lūdzu. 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 Nē. Nē. Nav tas tāpēc dalībniekam tādās? Nē, tas ir kopīgi, tūkstums vairāk. Jā, līdzi. Tā tad līdzi. Līdzi. Jā, tad lūdzu balsam, kas par sagatavotu lēmumu projektu lūdzu? Pret, atturās. Paldies. Ceturtais par nepastāvumā īpašā nodokļu atvieglojumu piešķiršanu. Komitejā skatīts atbalstīts, lēmuma projekts ir šī te nepastāvumā īpašuma nodokļus atsvērda. Zemniekam lūdzu jautājumu par sagatavotu lēmuma projektu. Lūdzu balsosim, tad kas par šī lēmuma projekta apstāvumā? Pret, atturās. Tā, piektais par grozījumiem. Iekšējos nav pašvaldības 2016. Gada 28. Decembra iekšējos noteikumos numurs 6 2016 kārtība, kādā organizējuma izglītojumiem nodarbinātības pasākumu vasaras brīvlaikā iekšējos novadā. Komitejā skatīts, ar valstības domas lēmuma projekts lūdzu jautājumu par sagatavotu lēmuma projektu. Jautājumu nav lūkšu balsot, kas par šī lēmuma projekta apstiprināšanu pret atturās. Paldies. Nākamais. Nākamais sastais par grozījumiem. Iekšējos novada administratīvās komisijas nolikumā. Komitejā skatīts ar domas lēmuma projektu uz jautājumu par domas lēmuma projektu. Lūdzu balsot, kas par šī lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret, atturās. Paldies. Septiņi. Rikšķilis. Novada pašvaldības domas saistošo noteikumu. Grozījums. Rikšķilis novada pašvaldības domas 2014. Gada 28. Maija saistošos noteikumus. Numurs 16. 2014. Rikšķilis novada pašvaldības nolikumus apstiprināšanu. Skatīts lēmuma projekts komitejā. Komiteja atbalstījusi. Pusīšanai domas sēda apstiprināšanai. Vēl jautājumu par sagatavotu lēmuma projektu. Balsojums par šī lēmuma projekta apstiprināšanu. Te atturās. Paldies. Astoņi. Rikšķilis novada pašvaldības domas saistošo noteikumu. Grozījumi Rikšķilis novada pašvaldības doma 2018. Gada 31. Janvāra saistošos noteikumos numur 4 2018 par pirmspilsētības nodrošināšanu Rikšķilis novada apstiprināšanu. Lūkšu Agnesi noziņot, tas ir par šiem te pēdējiem grozījumiem, ko ministrija mums ieteica, lēmuma projekts ietilpts nolikuma noteiktā kārtībā. Patiesībā šie grozījumi ir tehniska rakstura un tur pēc būtības nekas nemainās, tikai ir ielikts viens papildinājums pēc varam ieteikuma, kas šis punkts, kas noslēguma jautājumos paliek spēkā vēl no iepriekšējiem saistošiem noteikumiem. Un tas ir tiešām tehniska rakstura un nepēc būtības. Un tur ir precizēt, mēs varam ieteikumu par termiņu, lai būtu pilnīgi nepārprotamīgs, kuram ir spēkā priekšrocības iepriekšējiem, saistošiem noteikumiem. Tas nekas nav pēc būtības. Paldies abām kolēģiem par skaidram mūsu jautājumu. Deputāti, ja jautājumi nav, tad lūdzu balsot par sagatavotu domas lēmuma projektu. Lūdzu, kas par pret, atturās. Deviņi.
par ogļu sadarbības teritoriju cilvēlās aizsardzības komisijas sastāvu apstiprināšanu. Komitejā skatīts, atbalstīts, lēmumu projekts lūdzu jautājumu. Jautājumu māte būtu balsotas par šī lēmumu projekta apstiprināšanu. Pret atturās viss. Balsojumi nākamai 10 par izmaiņām Mikšķos nomu pašvaldības mediju koordinācijas komisijas sastāvā. Komitejā skatīts, atbalstīts lēmumu projekts, projekts lūdzu jautājumu par sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu balsot, kas par šī lūdzu lēmumu projektu apstiprināšanā. Pret atturās 11 par tematiskā plānojuma apstādījuma koncepciju izstrādes uzsākšanu. Komitejā skatīts, izstrādes, atbalstīts lēmumu projekts virzīšanais domas iet apstiprināšanā. Jautājumu par sagatavotu domas lēmumu projektu. Lūdzu balsot, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret atturās. Paldies. 12. Par grozījumiem Mikšķos novada pašvaldības administrācijas un pašvaldības iestāžu amata sarakstā un amata klasifikācijā 2018. Gadā. Komitejā skatīts domas lēmumu projekts. Atbalstīts uz zīšanai, uz domas sēdē apstiprināšanai. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanai. Pret, atturās. Jūs pret vai arī? Pret, jā. Jūs arī, jā. Kur? Jūs arī pret. Jā, jā. 13 par amatu savienošanas atļauju. Komitejā skatīts, atbalstīs lēmumu projektu virzīšanai, domas sēdē apstiprināšanai. Lūdzu jautājumu par sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu. Es gribēju precizēt, Šīrāns kundi, kāda amata ieņem? Patreiz? Ikšķi turistu sporta atpūtas kompleksā Zilieja kalna. Bet te nevar saprast, te ir tajā rakstīt. Uz uzņēmumu vīgu un izpildi, jā. Ko viņi pēc tā uzņēmuma dara? Lūdzu, jā. Tā darba līguma, kas ir kā... Nu, kaut kā pienākuma izpildījums. Jā, bet, tiksim, atsevišķos gadījumos ir tā, ka tā kā aģentūrā mēs esam ļoti maz darbinieku, tad pieņemsim, ja ir jāvada kādas ekskursijas, vai pieņemsim, jāsagatavojās pasākumiem, tad viņi ir saistībā ar šo tūrismu jautājumu. Paldies, jā. Lūdzu vēl jautājumu. Sagatavotu. Lūdzu balsojumu, kas par šī lēmuma projekta apstiprināšanu. Pret. Atturās 14 par amatu savienošanas atļauju. Lūdzu, Linda, ja noziņojiet, ir iekļauts nodrumu noteiktā kārtībā, bet komitejā skatīts nošķirotāju. Pašvaldībā saņemts valdes ir manas iespējumas, tad lūguma atļauju savienoju Tikšķos Mozus un Mācas skolas direktors amatu, gada pedagogs un kodas pedagogs apbalvošanas komisijas loceklis amatu. Ar profesionālās izglītības iestāžu izglītības programmu akreditāciju un vadītāju profesionālās darbības novērtēšanu akreditācijas eksperta pienākumu izpildi, kultūras un izglītības projektu finansēšanas konkursa vērtēšanas komisijas locekļa samatu, lokālās mūzikas konkursa žūrijas locekļa samatu un Ikšķos brīvās skolas, skolas padomas locekļa samatu. Valdnieku manu iespējumu atveicam, ka minēto amatu savienošanu vērtīs interešu konfliktu, netraucēs tiešo darba pienākumu pildīšanai, nebūs pretrunājā valsts un personas vienības normā. Paldies, Linda, par ziņojumu. Lūdzu jautājumu deputātiem par sagatavoto domas lēmumu projektu. Uz valdu grib izteikties? Bet neviens negrib tev neko jautāt. Jūs varētu tiem amatiem kaut kādu saīsinājumus šaut vien dažu sarakstināt. Viņi izklausās ļoti skaļi, bet principā tas ir ļoti epizodiski un reti. Un vēl lielākā daļa brīvdienās un ir sama. Tas nav pareizi. Paldies. Šī gadījumā bišķi mani mūs un šis Ikšķos brīvās skolas padomas loceklis amats.
Es tātad esmu viena bērna vecāks, kurš mācās Rīgšķelu privajā skolā, un skolā ir izveidota skolas padome, un es esmu viens no šiem skolas padomes locekļiem. Darbs ir tā kā no vecāku puses, jā, no vecāku puses, nekā citādi. Paldies, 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 paldies. Tomēr pie Ansela bija jāmāk. Labi, vēl jautājumi kolēģiem. Ir jautājumi, nav tu lūkšu balsot, kas par šī sagatavotā domas lēmuma projektu pret tā 16 par nekustāmā īpašumu 15, tāpēc es arī aizdomāju par šī par zemes iedzīvības projektu Brīvuļi, Tīnuši pagasts apšīs nodas apstrādināšanu. Komiteja attaucēmniecības skatīts jautājums, atbalstīts komiteja, atbalstījusi virzīšanai, domsēju. Apstiprināšanai lūdzu jautājumu sagatavoto domas lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad lūdzu balsot, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret, atturās. 16. Par nekustāmā īpašuma Marijas sadala nosaukuma piešķiršana. Arī komitejā skatīts, atbalstīt domas lēmumu projektu izvīšanai, domas sēda apstiprināšanai. Uz jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Lūdzu balsojumu, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšanu. Pret atturās 17. Par zemes ierīcības projekta. Meža rauku iela 14 Pikšķilas novads apstiprināšana komitejā skatīts jautājums. Atbalstīts virzīšanais domas sēdi apstiprināšanā šis lēmuma projekts. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmuma projektu. Valentīn, jūs gribat izteikt? Es jūs. Labi. Lūdzu balsot, kas par šī domas lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās, tā, 18, jā. Par ceļa rekonstrukciju Dukvāla nezara meža tīnoši pagastā ikšķīlas novada akceptētā projekta TP 461-2015 atkārtot saskaņošanu. Komitejā diskutēts jautājums. Informācija gan no aģentūras, gan no pāriem speciālistiem būdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu komiteju. Lēmums virzīt uz domu apstiprināšanā šo lēmumu projektu. Līdz jautājumu. Ja jautājumu nav, tad lūkšu balsoties par šī lēmumu projektu apstiprināšanā. Kas par? Pret? Atturās? Tā vēl kungs atturās. 19. Par Ikšķilas novada pašvaldību būvvaldu būvi inspektora 2018. gada. 17. janvāra atzinumā par būves pārbaudi numur BIS BV 19,9/2018/381 iekavās 5 svitriņa 19 šķērsvīta 1 iekļauto lēmumu nekavējoties apturēt visveidu būvdarbus objektā apstrīdēšanu. Komitejā skatīts jautājums. Un lēmuma projekts un arī virzīts uz domas sēdu apstiprināšanā. Tā kā mums ir ieradies pārstāvis Montužāna kungs, lūdzu, varbūt jūs gribat izteikt jūs pretē. Nē, nu tikai viens jautājums. Paldien cienījumai deputāti. Tātad 2,5 mēneši atpakaļ atturēt to atļauj. Par tālāk par darbību mēs jādara, jo esam lūdzu, paldies nieguši paskaidrējums, esam bijuši. Vienīgais, kas ir bijis, tad, ka mēs šo laimu varam pārstūt, ja domāju, to esam darījuši, nu, tālāk to nav saprotams, kas jādara. Es ceru, ka nav tā kā ir bijis, ka būvaldi izsiltīs vēstu, līdz pastāvumu pazudis, mēs esam saņēmuši. Labi, paldies, Montužāns. Viss vienīgais, jā. Paldies. Varbūt es pateiktu, kas tālāk jādara. Jūs šo informāciju saņemsiet pie izpildu varas vadītājas, respektīvi pie izpildu direktora vietnieces Rukas Kalnis. Pēc tam pieejas, viņi jums noskaidros, pasauks attiecīgos speciālistus un saņemsiet šo informāciju. Paldies! Lūdzu vēl jautājumu par sagatavoto lēmumu projektu.
Es vienkārši varbūt teikt savu repliku saistību par šo jautājumu. Pirmo reizi iepazīstoties, kad jautājums bija uz komitejas sēdžu šo jautājumu. Es to jautājumu īpaši to necēlu, bet man ir kā kolēģi no Buvaldes, teiksim, skaidroja, ka šis ir, teiksim, darba gaitā radies jautājums, jo man, principā, viņš radās saistībā ar to pirmo jautājumu, ko es uzdevu par zaļajām salām, teiksim, kā tie procesi ir. Man likās, ka šī ir, teiksim, tāda neliela, teiksim, apmaksāšanās cilvēkiem, kas bija, teiksim, rakstījuši savus pretenzijas sūdzības. Un es ceru, ka tas tā nav, un, principā, šīs jautājums ir, ko šobrīd virzīts ir, teiksim, ir tās, kā viņš ir. Un es gribu aicināt arī pārējos kolēģis no Buvaldes, tad būtībā būtu principiāli un rīkoties līdzīgi arī citos gadījumus, kaut vai par to pašu nelikumīgo atbēti, kas ir Ikšelas teritorijas iebraukšanā no Ogas labajā pusē, cik gadus jau stāv un kā viņi izskatās. Es arī būtu labi priecīgi skatīties, ja šīs jautājums arī būtu par šo nelikumīgās būvniecības nojaukšanu arī šajā kontekstā arī nākotnē. Tas tā man, teiksim, ir vienkārši, teiksim, saistībā ar to, ka mēs strādājam arī uz priekšu. Paldies, Logiņ, kungs, par jūsu viedokli. Vēl kāds grib izteikties, bet es kulīt arī nevēlu komentāru, es lūkšu. Protams, es arī ceru, es esmu pat pārliecināts, ka nekāda izrēķināšanās te nav. Un šī te aizdoma, un es domāju, ka Domtažāna kungs visu izdarīs kā vajag, saņems informāciju, viss būs ok, bet par šo te iebraukšanu no Ogas, par šo te, teiksim, nesakārtot to teritoriju. Es lūkšu bijušu izpildu direktoriju Juri Rudeni, nedaudz man palīdzēt un izstāstīt vispār, kā mēs esam tur darbojušies to Juri. Es ļoti īsi. Šis jautājums apzināts jau diezgan pasen, kādus 2-3 gadus, un ja ne vēl ātrāk, un šo jautājumu arī regulāri aktualizē Ikšķils novada iedzīvotāji, gan arī, man liekas, ja nemaldos arī Ogres iedzīvotāji, bija, kas vienkārši brauc garām tai vietai. Mēs arī reaģējam uz šo situāciju likuma atļautajiem līdzekļiem, jā. Bija iesaistīta gan pašvaldības policija, uzlikti administratīvie soti. Es personiski arī biju ticies un pārunāju šo jautājumu ar šīs teritorijas īpašnieku. Tālāk šajā procesā ir iesaistīts valsts vides dienas. Ja es nemaldos arī kādas reizes divas ir izskatījis šo jautājumu. Strādājam. Es, kā jau arī teica priekšsēdētājs un Logiņa kungs, es jums arī piekrītu, es arī būtu ļoti priecīgs, ja tā vieta būtu sakārtot, jo viņi tiešām pabriesnīgi izskatās. Bet viss ir procesā, jā. Un, diemžēl, arī šī te likumdošana ir tāda, kāda viņi ir. Mēs arī tikai jāstrādā likuma ietveros un tā arī daram. Tā kā viss tas ir procesā. Labi, vēl par šo sagatavoto lēmumu projektu. Lūdzu, tad balsojam, kas par šī lēmuma projekta apstiprināšanu. Lūdzu, kas par pret, atturās, sprindāk mums pret. Ja. 20. darba kārtības jautājums par pašvaldībai piederošas Nolitovas ēkas, vēl dielā 22, Ikšķilē, Ikšķilas novadā nojaukšana. Šis lēmuma projekts arī skatīts komitejas sēdē, tika plaši izdiskutēts. Lūdzu jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Lūdzu, es vēlējos procesu un viedokli, kad es atbalstīšu ēkas nojaukšanu, tad tālāk šīs teritorijas attīstību, par to būtu nopietni jādiskutē. Vēl kāds viedoklis ir? Labi, paldies. Tad lūdzu par 20. darba kārtības jautājumu. Lūdzu, balsojumu, kas par šī lēmuma projektu apstiprināšanu. Pret, atturās, jūs atradaties? Es esmu pret, ar komentāru, ka jautājumi, kas saistīts šais komisijas sastāv, es lēmu šo jautājumu, ir divas lietas juridiskas, manuprāt. Tad pirmkārt, teiksim, komisijas locekļi, saskaņā ar Ikšķils no pašvaldības nekustamā īpašuma tehniskā stāva piedarības lietošanas laika noteikšanas komisijas nolikuma 44 punktu, nebija tiesība šajā jautājumā balsot, jo viņi pārstāvēja pilnvaroto un pārstāvēja personu interesi.
Un principā šajā gadījumā bija jāpieicina neatkarīgi eksperti šī jautājuma. Tāpēc tas es par to jautājumu bez preci. Bet šis lēmuma projekts ir sagatavots par šo jautājumu, jo lēma doma, nevis komisija. Komisija vienkārši apsakoja ēku un sniedza šo tehnisko apmaiņu. Tas bija viņa kompetencē, bet jautājumu, vai ēku renovēt vai nojaukt, tas ir domas kompetence. Viņa nepar ko nebalsoja. Labi, paldies jums tev par komentāru. Protams, arī iespējas arī tiesties pie attiecīgām institūcijām, ar attiecīgiem iesniegumiem skaidrot šo jautājumu, kā jau tas reiz ir noticis. Mums ir demokrātiska valsts un visas iespējas ir. Tā kā mēs nobalsojām 21. Nākamajā darba kārtības jautājumu par rūpnieciskās zvejas tiesību nomu un zvejas rīku, veidu un skaitu noteikšanu Rīgas ūdens kārtībā. Skatīts komitejā lēmuma projekts, arī bija priekšlikumi, ko mēs pēc tam arī izvērties un dzīvuši jāpadais. Arī arī varbūt kaut ko šajā kārtībā mainītu. Man juristiem varbūt, nu, tad būs darba kārtībā. Ar tāds jautājums varbūt, ka mēs varam šo jautājumu vispār deleģēt. Tā kā mēs savā laikā deleģējām deklarēt divas vietas sanolēšanu, jā, gan pirpirkuma tiesības, un ko vēl mēs esam deleģējuši attiecīgām mūsu domes speciālistiem. Vai komisijām un kaut kā tādā veidā un vispār šos te jautājumus arī kaut kā nevajadzētu. Bet lūdzu par sagatavotu lēmumu projektu, lūdzu pirmais, lūdzu priekšlikumu jautājumu, komentāru. Lūdzu, tad balsojam, kas par šī domas lēmumu projektu apstiprināšu. Kas par pret, atturās, paldies lēmumu, domas lēmumu projektu mums ir izskatīti. Un tagad par nākamo komiteju un darba organizācijas. Būtu priekšlikums komitejas sēdes organizēt 18. aprīlī un domas sēdi organizēt 25. aprīlī, 2009. no rītas šajā domas mazajā sēžu zālē. Man ir šo priekšlikumu. Paldies! Paldies jums par darbu!